Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests nereti sastopas ar gadījumiem, kad steidzoties uz izsaukumiem, automašīnas dzīvojamo māju rajonos ir novietotas tā, ka ugunsdzēsēji glābēji nevar nokļūt līdz notikuma vietai un palīdzēt nelēmē nokļūšiem cilvēkiem. Tāpēc Kurzemes reģiona brigādes Kuldīgas daļas ugunsdzēsēji glābēji devās apsekot daudzdzīvokļu namu pagalmus un ielas Kuldīgā, lai noskaidrotu, cik viegli viņu transportam ir piekļūt pie ēkām. Mērķis ir pievērst cilvēku uzmanību. Tieši daudz dzīvokļu, daudz stāv ēkās, un tieši to ceļu un pagalmu caurbraucamību, jo neret mums gadās situācijas, kad steidzoties uz notikumiem, tieši, jāsaka, vēlā pēcpusdienā, kad darba laiki ir beigušies, tad daudz mašīnas ir novietotas tā, kad principā mūsu transporta līdzeklis nevar izbraukt. Un tad, lai šādu situācijas mazināt, tad mēs centīsimies pievērst cilvēku uzmanību, lai šādas situācijas neradītu un būtu pēc iespējas viņas mazāk. Mēs ar ugunsdzēsības tehniku izbraucam pagalmus, paskatāmies, cik viegli ugunsdzēsējiem glābējiem ir piekļūt pie ēkām, izpētīt tātad to situāciju, lai ugunsgrēka gadījumā novērst situācijas, ka mums nav tehnikai iespējams iebraukt pie ēkām, daudzdzīvokļu ēkām klāt. Jo ir bijušas šādas situācijas, nesen tāda bija Liepājā, kad daudzdzīvokļu namā ir izcēlies ugunsgrēks un nav iespējams, piemēram, uzstādīties autokāpnei un tātad nevar izmantot šo autokāpni un palīdzēt cilvēkiem. Akcijas laikā ugunsdzēsēji glābēji izvietoja informatīvas skrejlapas uz to transporta līdzekļu priekšējiem stikliem, kuri traucēja operatīviem transportam pārvietoties. Akcijas mēģina noteikti nav kāda sodīt, bet aizdomāties, ka šāda neapdomīga automašīnas atstāšana pēc iespējas tuvāk daudz dzīvokļu ēkai var radīt bīstamas situācijas. Cik mēs te redzam, ka mašīnas ir nostājušās ar atduru ar riteni, bet tā kā atdure ar saucamo bumperu priekšējo. Būt pareizāk, ja būtu atdure pret riteni. Un tad tā līdz ar to mašīna pat būtu dziļāka un līdz ar to caurbraucamība uzreiz ir lielāka. Kuldīgas daļas komandieris Aleksandrs Štefeņuks atzina, ka Kuldīgā kopējā situācija ir apmierinoša, tomēr vērš uzmanību šādiem faktoriem. Ir kvartāli, kā teikt, kur ir problemātisks vietas ar caurbraucamību, kā arī ar zaļo zonu, tie būtu kociņi, krūmi, kur tieši automašīnas pārvietošanai, kā teikt, dara liels problēmas. Uz šito brīdi pat bija jāsaka, ka skrāpējumi jau, nevis skrāpējumi, bet tā kā gar mašīnu tā kā gāja tā, tie krūmi un viņi tomēr būtu nepieciešami tā kā apgriezt. Es saprotu, tas būs droši vien problemātiski pašā sākumā izdarīt, tur būs jāvienojās ar apsaimniekotāju, visticamāk ar iedzīvotājiem arī. Es ļoti ceru, ka mēs risinājam. Atradīsim, kā teikt, galu kopsaucēji, ka būs labi gan mums ugunsdzēsības glābšanas dienesta pārvietošanai transporta līdzekļiem, gan arī vietējiem iedzīvotājiem un apsaimniekotājiem. Šāda veida akcijas organizētas arī citās Kurzemes pilsētās – Liepājā, Ventspilī, Talsos un arī Kuldīgā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests aicina iedzīvotājus izturēties ar sapratni un pirms novietot automašīnas apdomāties, vai tā netraucēs ugunsdzēsēju glābēju operatīviem transportam, jo ikviena neapdomīga pavirši vai neadekvāti atstāta automašīna kādā daudzdzīvokļu mājas pagalmā var maksāt cilvēka dzīvību. Baiba Podniecība, Peršvicis, Skrundas televīzija.